Egils Siliņš ieradies kopā ar savu uzticamo koncertmeistaru Māri Skuju, kas jau ilgu laiku ir Grācas operas repetitors. Egils Siliņš pēdējos gados sevi apliecinājis kā izcilu Vāgnera un Štrausa operu mūzikas interpretu. Iesākot ciklu Dzimuši Latvijā, viņš dzied tikai latviešu vokālās kameru mūzikas klasiku. Es pirmo reizi dziedu tīru latviešu komponistu, klasīķu komponistu programmu viens pats un vienā koncertā. Tā kā tas man ir tāds sasniegums. Vai šo programmu tu arī kādreiz varētu dziedāt ārzemēs? Katrā ziņā, ja tu noorganizēsi to koncertu. Bet tur varētu būt interesi par šādu mūziku? Noteikti. Es domāju, mums, teiksim, Emīls Dārziņš ir tikpat lielā cieņā un augstā līmenī kā Francis Šuberts vāciešiem. Tā kā es domāju, vajadzētu tikai pareizi iepakot to muzikālo sniegumu un noteikti mēs varētu viņu pārdot arī Vācijā.